par kādreizējā valsts prezidenta Kārļa Ulmaņa atdusas vietu Turkmenistānā. Tad, kā jūs zināt, es pirms dažām nedēļām biju Turkmenistānā, divas dienas, vienu dienu Aškabadā, vienu dienu Turkmenbaši pilsētā, tā ir kādreizējā Krasnovodska. Tā atrodas no Aškabadas stundas lidojumā Kaspijas jūras austrumu krastā, un tā ir lielākā ostas pilsēta, bet nu, osta Turkmenijā, nosacīt tieši pretī Baku, otrā krastā, rietumu krastā. Nu, lūk, un tad mēs iepazināmies ar ostu, tur bija sarunas un tā, un tad viņi vēlējās parādīt, un es arī, protams, ar prieku gribēju iepazīties, turkmēņi būvē ļoti lielu turismu atpūtas kompleksu pie jūras. Man zināms, asociācijas plānu ziņā ar Dubaju, bet tur ir savas īpatnības, bet es par to nerunāšu. Lūk, un tad es lūdzu, vai nebūtu iespējams pa ceļam iebraukt tajā vietā, kur ir piemineklis vairāk kārtējiem mūsu valsts ministru prezidentam Kārlim Ulmanim un nolikt tur ziedus. Nu, kamēr tur skaņoja un tā, bet beigās tā kā bija piekrišana, ka tā varētu izdarīt, mēs iebraucām tirgu, paņēmām ziedus, nu, un es gaidīju, nu, tas, ka tā kapa vieta būs, nu, virs Latvijas vidējā, teiksim tā, nu, kaut kas tā nopietns, varbūt, nu, jākurāt Raiņu kapu tur piemineklis, bet, nu, tā, es tā biju, nu, tā gatavs uz to. Nu, lūk, jautājums, ko es tur ieraudzīju. Un jāsaka, to, ko es ieraudzīju, es biju ārkārtīgi nepatīkami pārsteigts un jūtos smagi apmā, piemānīts, piekrāpts. Un vienlaicīgi tādu ļoti, ļotos ļoti nērti, kā Latvijas pārstāvis, kā Latvija, kā mēs izskatamies turkmēņu acīs, kāda mums Latvijai un latviešiem ir attieksme pret aizgājējiem, pret mirušajiem vispār, un pret Kārļa Ulmani tai skaitā. Jo tā mana tā pārliecība bija, ka nu, mēs esam tādi tauta, kura ļoti, ļoti tā rūpējas par kapu vietām savu tuvinieku, ļoti piedomā, kādas puķis tur augs un kā tas būs noformēts un nograbts un katra skuiņa uzlasīta. Nu, ne visi to var izdarīt, bet nu, tie, kas var, tie tik tā. Tāds bija man tas priekšstats. Nu, tad priekš Ulmaņa tas būs daudz nopietnāk, daudz kārtīgāk, daudz grandiozāk, daudz pārliecinošāk un skaistāk. Nu, lūk tā, ko es ieraudzīju? Paskatīsimies video. Nodzēšam to gaismu, ja mēs varam. Jā. Nu, rekomēs trietā pie tā kalpa. Nākošo bildi. Šis ir tas slavenais Ulmaņa piemineklis Ulmanim. Tai vietā, kur it kā viņš ir apglabāts. Tad šie kapi ir pamesti no 1985. gada. Tad tūlīt būs 30 gadu, kā tur nevienu neglabā un arī tur nerūpējas. Un tur nav viss aizaudzis ar tādiem pamatīgiem krūmiem, redzat, kā tur daži redzami. Tāpēc, ka tur vienkārši nekas neaug. Lūk. Un šis te baltais rāmis un tas krusts, tas ir tas slavenais Ulmaņa piemineklis. Nu, ka es to ieraudzīju, tad jāsaka, ka mums, nu, tiem, kas aiziet viņu saulē bez radiniekiem, ir daudz, man liekas, pieklājīgāk. Ja? Apkārt tur ir tev kādas, no kādām tādām stieņiem sametināts žoks,
tāds jūs redzat, kāds viņš ir, ja? Samesti kādi tur akmeņi. Nu, labi, tur ir plākstīti, mēs tālāk redzēsim. Un ir, nu, redzat, Kārlim Ulmanim un Latvijas cilvēkiem, kuri atdusas Turkmenistānas zemē. Nu, vat šī tāds milzīgi, tāds, nu, pārliecinošs, redzat, uzraksts, ja? Pie tam tātad ne tikai Kārlim Ulmanim, bet tiem iespējams tur tūkstošiem, kas Turkmenistānas zemē ir bijuši izsūtīti un tā viņi tur arī palikuši. Lūk. Redzat, jūs varat redzēt tūmā arī, kā izskatās nu, tas ļoti gaumīgais, ļoti latviešu kultūrai ļoti raksturīgais, ja? Nu, jūs saprotat, ja? Ļoti raksturīgais, žoks, ja? Un tie stieņi, kas ir, tie ir, ko izmanto būvniecībā armatūrai. Tā ir armatūra. Ja? Tā. Nu, tur puķis kāds nu, bija tirgu, tāds mēs paņēmām. Tā, tālāk. Nu, tas ir krusts. Jūs redzat, kāds viņš ir labi saglabājies, nu, gan saturnējis, un jebkurā brīdī var nokrist. Un jūs redzat, vēl redzat, tur ir tāda vieta, kur bijis bilde. Ja? Redzat, tā ir nokritusi. Tā vairs tur nav. Arī uz zemes viņi nemētājās. O, tas ir simbols Latvijai, latviešu tautai, ja, par to, kā izskatās tas, kā mūsu attieksme pret aizgājām viņu savu lietu. Nav jau svarīgi, ka viņa... Bet par ko es gribu teikt? Es domāju, ne jau valstī tur varbūt pat jārūpējas, ja? Bet nu dzīves ir Guntis Ulmanis, kurš pateicoties savam uzvārdam un savam tēva brālim, kļuva par Latvijas prezidentu, jau atjaunotā neatkarīgā Latvijā, bija divus termiņus pa prezidentu, un vēl šobrīd viņam ir lepnas dzīvoklis Rīgas centrā, viņam ir lepna mašīna ar sekretāri, ar šoferi, ar apsardzi, pateicoties tam uzvārdām, o šitam te, Kārlim Ulmanim un Guntis Ulmanis nav spējīgs par šito parūpēties, pat ja, nu labi, žēlt savas naudas, nu bet tad, apēj apkārt, nu, kaut vai pie hokeja līdzjutējiem, vai pie kluba faniem, vai tur pie politiskiem atbalstītājiem, nekāda liela nauda nav vajadzīga, vai ne? Un tā ir Gunta Ulmaņa attieksme pret savu radinieku. Viņš tu ir bijis, viņš jau nav tā, ka viņš nezina to vietu. Ja? Ejam tālāk. Tāds viņš izskatās. Nu, redzat, tur nav aizaudzis nekas, tāpēc, ka tur vienkārši, redzat, zāle neaug, ja? Nu, nu tā, tāds, pēc būtības tuksnes, ja? Nu, jūs redzat, cik ir dekoratīva, skaista siena, nu, tā teikt, Latvijas kultūras, nu, tā teikt, palaugs, ja? Man atkal teiks, ko es daru, ka es ceļu neslavu Latvijai tagad, nevis NATO, bet Latvijai. Bet, nu, es biju tā kā apspļaudīts, godīgi sakot, es nezināju, ko darīt. Puķes rokā, es teicu, nu, kur ir tas, nu, kur ir? Ne, bet es šitas te, nu, kā, nu, nevar būt, nu, kā jau, nu, bet, nu, kā nevar būt, es viņam neteicu, ka nevar būt, nu, kā, nu, nopietni cilvēki tur, ja, tur ministrs blakus, viņu un tā, nu, ostas vadītājs, ja. Nu, es redzu, nu, pārējā fona arā pastāties. Nu, tāds tur ir, tas ir tās vietējās tradīcijas, ja. Tā viņi tur ir pieņemts. Nu, iznāk, ka Latvija ir tāpat pieņemts, ja? Bet es saku, tas ir pamesti kapi, un viņi vairāk nekad nebūs kā kapi, par viņiem neviens nerūpēsies. Un tagad viņi runā, ka šajā vietā taisīt kaut ko jaunu. Nu, kāda jēga pamestos kapos, kā taisīt kaut ko jaunu, jo vairāk, ka tā Ulmaņa atdusas vieta nav zināma, ja? Nu, ja viņi 100% zināja, beigās var tak vienoties par pārabidījumu. Un es domāju, ka tas tā, pa cik iet runa ne tikai par Kārlu Ulmani, bet arī par visiem no Latvijas izvestajiem un bojā gājušajiem, mirušajiem Turkmenistānas zemē, tad jau tas jātaisa tai vietā, kur viņi tika tā, transportēti, kur viņi tika ievesti vai kaut kā tam līdzīgi. Nu, ejam tālāk, jā. Nu, tāds, kolēģi, jā, tāds šoks man bija liels, jā, līdz smiekliem bija tālu. Un es vēl tagad es jūtos, nu, milzīgi nērti, ja, milzīgi nērti. Nu, būt es, ja, nu, jo to krustu kaut vai nomainīt, nu, to žodziņu nomainīt, un, nu, cik tas maksā, nu, un es nezinu, nu, pār 1000 eiro, nu, labi, nu, 5000 eiro. Nu, pa ko iet runa? Nu, būtu pateikšu, ka naudas nav, nu, es būtu iedevis naudu, nu, izdariet. Bet, nu, manim pat Kārlim Guntim, tad vismaz, nu, kaut kas ir jādara, nu.
un piepūtišies staigā vēlns, es to teikšu, šausmas. Nu, kauns un neguts. Kauns un neguts. Nu, tā kā es aicinu, zin, Latvijas tos, to, nu, vēlns, nu, tā ne, nu, tā ne. Tas ir šausmas. Tas ir šausmas.